skauti gaidas, kopā sanākam. Mūsu mīļā Latvijā, kur mieru atrodam. Atzīmējot Latvijas skautu simtgadi, Lubānas novada Indrānu pagasta ezerniekos nometnē simtgades uguns, kur šonedēļ pulcējas gandrīz 450 skauti un gaidas no Latvijas, ASV, Kanādas un citām valstīm. Šeit pavadītais laiks aizraujošās nodarbībās, spēlēs un āra dzīves aktivitātēs, mācoties darot un pašiem rūpējoties par savu sadzīvi, skautiem un gaidām dot iespēju gan atskatīties uz simtgadē paveikto, gan turpināt savu skautisma misiju. Skautisms ir tāda izcila, liederīga, brīvā laika pavadīšana, jo bērns atnāk un katrā ziņā mēs ne tikai mācam šo te patriotisku audzināšanu, kas iet mēzglis, iet pārgainos un arī tādas pašsaprotamas lietas, bet katrā ziņā mēs mācam arī šo te stāju būt sabiedrībai noderīgam pilsonim, neaizmirst par šo ikdienas labo darbu, kas mums ir jāizdara. Un mēs esam tāds neformālās izglītības veids, kas papildina gan ģimenē to, ko vecāki iedod bērnam, gan arī skolu. Man personīgi arī svarīgi ir tas patriotisms, ko ieaudzina šeit par dzimtenes mīlestību un latviskās tās vērtības. Un es arī darbojoties skautos kļūstu patstāvīgāks, atbildīgāks. Un skautisms noteikti man ir savā ziņā norūdījis un arī veido mani par jaunu vīrieti. Tendence rāda, ka mums nav problēmas ar bērniem un jauniešiem, tāpēc, ka tie cilvēki, kas grib darboties mūsu organizācijai, viņi ir pilns un viņi ļoti labprāt nāk un darās. Bet lielākā problēma ir šajos te pieaugušajos cilvēkos, jo netik daudz no viņiem varbūt redz sevi šo te altruistisko tieksmi strādāt un ar bērniem un jauniešiem, kas nevienmēr ir viegli. Un ja kāds varbūt jūt vēlmi, ka viņš vēlas tiešām būt noderīgs sabiedrībai savai valstī un liederīgi jau pavadīt savu brīvo laiku, tad viņš ir laipni aicinās mūsu pulkā. Skautisma idejas Latvijā ieviesa latviešu jaunieši, kas iepazinuši tās bēgļu gaitās Krievijā, atgriežoties mājās, iedzīvināja arī pie mums. Pirmie skautu pulciņi uzsāka savu darbību Rīgā, Cēsīs un Alūksnē, drīz pēc tam arī Jelgavā un Talsos. Šobrīd Latvijā ir ap 800 aktīvu skautu un gaidu, kas regulāri apmeklējot nodarbības un nometnes attīstību. Sevī pašpaļāvību, vajadzību izzināt, gribu mācīties un prasmi dzīvot saskaņā ar dabu, par ko liecina arī šīs nedēļas notikumi. Šī nomenē bija pilnīgi viss, bija dažādas laikapstākļas, izbaudījām gan pērkona negaiss, gan šitādi te saulīti. Arī nodarbības ļoti daudz interesants bija, teiksim, Kalējas rādīja meistarklases savējo un varēja arī pats padarboties tā. Un arī ļoti interesanti satikt ir trimdas latviešus. Ir labi apbraukt uz Latviju no Austrālijas un redzēt visu to dabu, ko vienmēr dzird dziesmās, un ko mātes un tēvi un vecmātes un vectēvi stāsta. It kā šeit būtu kaut kāda debes manna un dažreiz neticām, bet tad apbrauc un tiešām ir šeit skaista zemīte. Neatkarīgi no niansēm, kas katrai valstī skautu kustībā ir nedaudz atšķirīgas, visus vieno viens kopīgs mērķis – darīt pasauli labāku. Mēs tā kā mācam viņiem mīlēt savu zemi, vai tā ir Latvija, vai arī mūsu jaunās mājas Amerikā. Mēs audzinām viņus tieši maskautus klausīt vecākos un mācīties valdīt sevi. Un maskauti arī dod tādu solījumu, ka viņi centīsies palīdzēt līdz cilvēkam, klausīt Dievam, cienīt Latviju un veikt, ko mēs saucam par labajiem darbiem. Jau gatavojoties nometnē skauti un gaidas iesaistījušies akcijā 100 labie darbi Latvijai, un arī šobrīd ezerniekos jau atvestas 32 tonnas smilts, kas labā darba ietvaros pārtaps labiekārtotā pludmalē un volejbola laukumos. Skauts un gaida ir tas, kurš vietu, kurā viņš ierodas, tad viņš cenšas atstāt labāku, nekā pirms viņš viņu saņēma. Nu, visu cieņu šo mājas saimniekiem un pārvaldniekam, šo vietu būtu grūti atstāt vēl labāk, kā mēs viņu saņēmām. Jāpiebilst, ka atzīmējot Latvijas skautu simtgadi, tika godināti ilgadējie skautu vadītāji un svinīgi apzīmogota Latvijas pasta 1000 eksemplāru tirāžā izdotā mākslinieka Luda Danilāna dizainēta aploksne skautismam Latvijā 100.